Re, viss ēters ir te! Un dati arī liecina, ka Covid pacientu skaits slimnīcās būtiski nepieauga, bet ārsti uztraucas par pacientiem ar hroniskām kaitēm. Viņi novērojuši, ka saslimšana ar omikronu nevis noved pie smagiem plaušu bojājumiem, bet gan dažu dienu laikā sāsina esošās slimības. Tie pacienti, kas nokļūst neatliekamajā medicīnas centrā, un viņiem tiek konstatēta omikrona infekcija, parasti jau ir vairāk kā nedēļa bijuši mājās slimi, vai arī nereti mēs to konstatējam vienkārši kā blakus parādību, ja blakus infekciju. Tātad pacientam nav bijuši nemaz omikrona simptomi, un tagad mēs viņam, teiksim, satiekam jau neatliekamajā medicīnas centrā ar infarktu, insultu, kā plaušu artērijas tromboemboliju vai tamlīdzīgi, un tiek konstatēta šī omikrona infekcija. Deltai bija ātrāk, parasti stacionārā pacienta nokļuva apmēram 7. līdz 10. dienā jau ar plaušu bojājumu dominējoši, tā kā ar to viņi ļoti atšķirās, bet ar ko omikrons ir ļoti bīstams arī stacionārā apstākļos, mēs redzam, ka viņš dekompensē šīs te kroniskās slimības, ja? Pacientam varbūt nevajag to skābekļa atbalstu tik daudz, ka mēs redzam, ka šīs kroniskās slimības, kas nereti ir pacients bijis trauslā līdzsvarā, kad diemžēl ļoti viņus dekompensē. Lielāks slodzi omikrons un kronisko kaišu sāsinājumu radīs arī ģimenes ārstiem.